Sveicināti, mīļie draugi, šajā vakarā es būšu ar jums kopā. Un šodien mēs peltīsim šo mūsu iesveicu lekcijas stundu tādai tēmai kā Bībele. Un tā ir visnotaļ svarīga tēma, jo Bībele ir tas vārds, kas ļoti bieži saistās ar baznīcu un kristietību, un mums ir tā kā jātiek skaidrībā, kas tas ir un kāpēc viņi mums ir nepieciešami un ko mēs varam no viņas iegūt. Varbūt šis nav tas brīdis, kad mums vajadzētu vienas stundas laikā iziet cauri visam Bībeles saturam. Tas ir kaut kas, ko mēs labāk iegūstam caur savu pieredzi un paši lasot un mēģinot saprast. Tāpēc šodien mēs veltīsim laiku tādai vispārinātai, tādam ieskatam, kā labāk šo grāmatu lasīt un kā viņu labāk saprast. Kopumā sakot, Bībele ir ļoti provocējoša un izaicinoša grāmata. Un mēs tūlīt jau pie tā nonāksim, ka runa nav par vienu grāmatu, bet par patiesībā daudz grāmatu kopumu. Un vai arī mēs viņu redzam, ka iesiet vienos vākos tie no jums, kas viņi ir paturējuši rokā vai lasījuši. Patiesībā viņi sastāv no ļoti daudzām grāmatām. 66 grāmatas ir tās, ko apkopo tas, ko mēs saucam vienā vārdā par Bībeli. Un beigās, teiksim, šis vārds Bībele arī ir vienkārši atstāts grieķu valodas vārds Biblija, kas nozīmē grāmatas. Tā kā tas ir grāmatas un punkts. Tās ir ļoti dažāda garuma, dažāda satura, dažāda veida, dažādos laikos tapušas, dažādos stilos sarakstītas grāmatas, kuras ir sarakstījuši apmēram 40 autori. Un nevienmēr tie cilvēki, kuru vārdā šīs grāmatas ir nosauktas, arī ir tie autori. Tāpēc, ka, ja piemēram, jūs paņemiet Bībeles pirmās 5 grāmatas, kas saucās Mozes grāmatas, tad ir absolūti skaidrs, ka 5. Mozes grāmatu noteikti līdz pašām beigām nebūtu varējis sarakstīt Mozes, jo tur ir rakstīts par to, kā viņš nomira. Tas viss notaļ skaidrs. Un jāņem vērā, protams, ka mūsdienu izpratne par autortiesībām ir radusies tomēr salīdzinoši nesen. Un teiksim, agrākajos laikos šai tēmai piegāja mazliet savādāk, jo tas galvenais bija nodot nākamajām paudzēm to vēstījumu, kas tika pierakstīts. Un citiem vārdiem sakot, arī pati vajadzība kaut ko pierakstīt, radās droši vien no tā, ka piedzīvotais, pieredzētais bija pietiekoši svarīgs, lai viņu nepaļautos tikai uz savu atmiņu, bet pierakstīt un atstāt nākamajām paudzēm. Jo katrai Bībeles grāmatai iepriekš stāv tā saucamā mutvārdu tradīcija, vai teiksim, tad, kad tas bija cilvēku galvā. Cilvēki vienkārši atcerējās lietas, bet pienāca viens punkts, kur viņi izlēma viņus pierakstīt. Tāpēc arī parasti Bībeles grāmatas ir pierakstītas nevis tajā pašā brīdī, kad notika tie notikumi, par kuriem tās runā, bet daudz, daudz vēlāk. Un nav nekāds noslēpums, ka, ja mēs pierakstam lietas, kuras notikušas pirms daudziem gadu desmitiem, tagad mēs izvēmjam viņas pierakstīt, tad tas, ko mēs uzrakstam, nav tik daudz kaut kāds, kur mēs tā kā fotogrāfijā konstatējam notika tas un tas, bet tur ir klāt arī mūsu interpretācija. Piemēram, viena lieta ir rakstīta par to, kas notika 91. Gada, nezinu, tur kaut kādā mēnesī, kur varbūt, kāds no mums ir bijis klāt, ja mēs to būtu rakstījuši tū daļu tajā vakarā, tajā brīdī, fiksējuši to, kas kur gāja, ko kas darīja, ko teica, tad tas ir viens kaut kas. Bet ja mēs to rakstam tagad, tad mēs to rakstam tā ietekmē, par kādiem cilvēkiem mēs esam tapuši laika posmā kopš tā notikuma tur toreiz. Nu jā, bet tā tad vēlreiz Bībelē ļoti daudz grāmatu, 66 grāmatas, vecā derība, biezāk ar 39 grāmatām, jaunā derība plānāka
ar 27, bet tīri saturiski viņi ir daudz plānāk, daudz mazāk. Vecā derība un jaunā derība ir tās divas lielās Bībeles daļas. Vecā derība attēlo ebreju nācijas attīstību un garīgumu. Un kā varbūt mums ir zināms, tad tieši šajā ebreju izpratnē par dzīvi, ebreju garīguma ietvarā attīstījās arī kristietība. Pirmās kristīgās kopienas veidojās ebreju sabiedrībā un tikai vēlāk viņas ieguva tādu universālu raksturu un izplatījās visā Romas impērijā savā laikā un izrāvās no šīs te nosveiktības vienā nācijā vai vienā reliģijā. Kaut kur atceros, ka kāds salīdzināja veco un jauno derību vai, piemēram, šo judaismu un kristietību, kā, piemēram, augu, kas aug zem ūdens, un tā zem ūdens pasauli ir tā kā vecā derība, un tas, kas ir izaudzis virs ūdens, tad tas ir tas, ko mēs saprotam ar kristietību. Un tā zem ūdens pasauli ir ļoti skaista, bieži vien kaut kādā nozīmē skaistāk nekā tas, kas ir virs ūdens. Un jāsaka, piemēram, ļoti ilgstoši man vecā derība bija tāds vielu mīklu, un tad kādā brīdī es sapratu, ka viņā ir tik milzīgi daudz, ļoti dziļi filozofiski, interesanti, daudzajādā ziņā dažādi saprotami stāsti un notikumi, jo patiesībā Bībele lielā mērā viņas grāmatas, viņas stāsti ir tā kā tāda cilvēka dzīves stāsti. Piemēram, ir tie Bībeles lielie tēvi, Abrahāms, Mozus, Abrahāma ģimene, kas tur apkārt viņam ir. Un piemēram, vecā derība ļoti daudz runā par viņu seko līdz to cilvēku stāstam, to cilvēku pieredzei, viņu dzīvei. Un viņi nav tik daudz kaut kāds tāds dokuments, kurš aprakst tur neskaitāmas lietas, bet viņi seko, kas notiek ar cilvēku dzīvi. Un ļoti, ļoti svarīgi arī mēģināt raudzīties, piemēram, uz to pašu veco derību, no pašu ebreju skatu punkta. Jo dažkārt tas atšķirās, kā, piemēram, kristieši skatās uz veco derību un kā viņi saprot un kā paši ebreji skatās uz veco derību. Un tas ir interesanti saprast arī visu to kontekstu, un es domāju, ka tā kā mēs sastopamies ar seniem tekstiem un senu domāšanu un pasaules ieskatu, tad šobrīd faktiski ļoti grūti saprast to, kas Bībelē rakstīts, ja tu pirmkārt nemēģini saprast to kontekstu un to laikmetu, un arī, ja, protams, ka tu Bībelu vas tādā burtiskā veidā, jo bieži vien tas, kas ir pierakstīts, mums šķiet burtiski, patiesībā tie tēli un metafors, un ir absolūti skaidrs, ka Dievs neradīja šo pasauli 6 kalendārijās dienās, vai arī vesels vairums citu stāstu, kur, ja mēs viņu tveram burtiski, tad mums vienkārši īsti nav ar ko ar viņiem iesākt. Bet mums ir jāatcerās, ka Bībeles, tas, kā mēs varam izprast Bībeli, tad tas burtiskais ir pats primitīvākais, pats vienkāršotākais līmenis, kā mēs varam viņu saprast. Un var sacīt tā, ka šo stāstu saprašana, var teikt, tur ir vairāk slāņi. Tu var saprast lietas ļoti vienkāršot, bet jautājums ir, ka mēs gribam saprast tieši to vēstījumu, kas tur ir rakstīts. Un, protams, arī jāņem vērā, ka cilvēki, kas šos Bībeles grāmatas rakstīja, viņi, kā es jau sacīju, ir dzīvojuši ļoti dažādos laikmetos, dažādos laikos, un katram laikmetam, tā teikt, ir savas brilles, kā mēs skatāmies uz realitāti. Un mums jāņem vērā, ka Bībele, kuras, piemēram, vecā derība, kuras jaunākie teksti rakstīti pirms 2000 gadu un senākie pirms 3500 gadu, Un jaunās derības, jaunākie teksti rakstīti mūsu ēras pirmajā gadu simtenī, ir skaidrs, ka toreizējais cilvēku veids, kā viņi skatījās uz realitāti, krietni atšķirās no tā, kā mēs to redzam. Un tāpēc mums ir jāņem vērā, ka katram laikmetam ir savas brilves, caur kuru viņš skatās šajā pasaulē. Mums ir savas brilves, Jēzus laikmetam bija savas brilves,
vecajā derībā daudz un dažādas brilles, par kurām mēs šeit mazliet runāsim. Un tas viss atstāja, protams, nospiedumu arī Bībeles tekstā. Un mums ir jāsaprot, ka mēs sastopamies ar ļoti dažādiem pasaules uztveres modeļiem. Vecā derība apraksta ļoti plašu laika posmu. Šīs 39 vecās derības grāmatas pašas ir veidojušās apmēram daudzu simtu gadu laikā. Tas nav vienā gadā tapis kaut kādi kopotie raksti, pat neviena cilvēka dzīves laikā. Jaunā derība tajā ziņā ir tapus daudz, daudz īsākā laika posmā, kaut kādās 60-70 gados, kas, protams, arī ir liels, liels laika posms. Un tad, kad mēs mēģinām saprast, kas tad, nu, piemēram, kaut vai tajā pašā vecajā derība atrodas, tad mēs tur redzam, ka tur, piemēram, ir grāmatas par vēsturi. Tur ir daudzi vēsturiski fakti, bet visbiežāk, kā es jau teicu, šie fakti ir rakstīti ilgi pēc tam, kad viņi ir notikuši, un tāpēc tur ir autoriem ir savas interpretācijas un savi vērtējumi, un tie fakti ir attēlot, nu, tā, kā šie cilvēki viņi ir sapratuši un ko tas priekš viņiem ir nozīmējis. Vecā derībā ir sastopams arī likumu grāmatas vai likumu kodeks. Jūs atvērsiet, piemēram, trešo Mozes grāmatu, un tur var vienkārši nobeigties, jo tur ir vienkārši tur pants aiz panta, iet visādi īpatnēji likumi, noteikumi, normatīvi akti, kā mēs šodien teiktu, kas mums šķiet pilnīgi no citas pasaules. Vai ne? Bet tas bija ļoti svarīgi šai ebreju garīgumam tajā laikā, un piemēram, ir šie likumu kodeks un likumu grāmatas. Tad, piemēram, ir dzēja, psalmi vai tā saucamās vaimanu dziesmas vai salamana augstā dziesma. Ir rakstīts dzējas formā, arī ījab grāmata dzējas formā, un tas mums jāņem vērā, jo, ja mēs, piemēram, lasam kaut kādu tekstu un aizmirstam, ka tā ir dzēja, tad mums var rasties zināmas problēmas, jo, ja mēs tveram visu, kā tu rakstīts nopietni un burtiski, tad mums jārēķinās ar to, kas tas ir par stilu. Tāpat jūs tur atradīsiet vecā derībā visādus filozofiskus rakstus par ētiku, dažādus mītus, leģendas, arī vienkārši stāstus, vai ne, tā kā novēles vai romāns un tamlīdzīgi. Savukārt, jaunajā derībā tas interesantais, kas ir jāņem vērā, ka jaunās derības centrā ir stāsts par Jēzus dzīvi un četri evaņģēlija, Mateja, Marka, Lūkas un Jāņa evaņģēlija runā par Jēzus dzīvi, katrs no savas perspektīvas, radušies atšķirīgos laikos, un tur ir zinām tāda, kā vai pasaka, tāda zinām kopsakarība, ka vismaz Matejs un Lūka un Marks viens no otru noskatījās. Vai ne? Ir pieņemts, ka ir bijis vēl kaut kāds tas teksts, kurš nav atrasts, un viņi visi ir no tā sākotnējā teksta bišķīt tā kā noskatījušies, un tad kā viens no otra. Un tāpēc mēs arī atrodam evaņģēlijos dažādus bieži vien notikumus, dažādas notikuma interpretācijas, jo tas attēlo gan zinām vēsturisku secību, kā viņi ir radušies, gan arī paša šī rakstītāja kaut kādu ieskatu vai personību un tamlīdzīgi. Jaunā derībā tātad četri evaņģēlija, apustuļu darba grāmata, kas patiesībā ir Lūkas evaņģēlija turpinājums un stāst par to, kas notika jau pēc Jēzus nāves un augšām celšanās, kā veidojās kristīgā kopiena. Un tad ir ļoti daudz vēstules. Apustuļu Pāvila vēstules, Jāņu vēstules, vēstule ebrejiem, apustuļu Pētera vēstules, kas ir atbildes uz kaut ko. Vienkārši šīs vēstules cirkuvēja kristīgajā kopienā un beigās tika ietvērtas jaunajā derībā šajā rakstu kopumā. Un mums ir jāņem vērā, ka vēstules, kā jau vēstules, mēs īsti kādreiz nezinām, kāpēc viņi ir bijusi rakstīt. Vai ne? Jo, ja mēs dabonam vēstuli, tad mēs īsti nezinām, kas tad izraisīja to lietu, kāpēc viņi rakstīja. Un
tās vēstules, jā, viņas, nu jā, jāsaprot arī, ka, protams, tās nav tādas privātas vēstules. Viņas tika rakstītas tām kristīgajām draudzēm. Nu, tas nozīmē, ka tās ir kaut kādai sabiedrībai, to dvēstījumu, kas attēlo tur kaut kādas problemātiskas jautājumus, tur esības jautājumus un tamlīdzīgi. Tas, kas ir svarīgi pie jaunās derības saprast, ka Jēzus laikā, kamēr viņš dzīvoja, viņa dzīves laikā neviens neko nepierakstīja. Tikai daudzus desmitus pēc tam, kad Jēzus jau bija miris, un Jēzus tuvākie līdzgaitnieki piedzīvoja to, ko mēs saucam par Jēzus augšām celšanos, viņi sāka šīs jaunās pieredzes gaismā atcerēties Jēzus dzīvi un mēģināt viņu aprakstīt. Tāpēc vienmēr ir svarīgi saprast, ka evaņģēlija nav tādas Jēzus biogrāfijas. Līdzīgi, kā to varētu pateikt, tas ir vēlreiz tas pats stāsts, vai ne, ka tas ir nevis, kad es mēģinu uzrakstīt kaut ko, kas manā dzīvē bija pirms 20 gadiem, bet es mēģinu uzrakstīt nozīmi tam, kas manā dzīvē bija pirms 20 gadiem. Nevis tas pats notikums tikai, bet tas, ko viņš ir izraisījis un radījis, un kādā veidā viņš man ir pārvērtis, man dod šo impulsu un ideju par viņu uzrakstīt. Un stāsti par Jēzu ir tieši tādā pašā veidā rakstīti, ka mācekļi, šie Jēzus līdzgaitnieki, viņi kaut ko tādu bija piedzīvojuši saistībā ar viņa nāvu un augšām celšanos, ka šīs augšām celšanās gaismā viņi rakstīja pēc tam. Un var sacīt tā, ka jaunā derība ir šo Jēzus tuvāko līdzgaitnieku liecība par augšām celšanos. Liecība par to pieredzi, ko viņi piedzīvoja nevis tikai līdz Jēzus nāvei, bet to, ko viņi piedzīvoja cauri šai nāvei un to, ko viņi pieredzēja pēc tam. Un tas ir tāds ļoti svarīgs fakts, ka mēs saprotam, ka jaunā derība ir tādā retrospekcijā tapuši darbi. Tas ir ar skatu, nevis uzrakstīt, kas bija toreiz sen atpakaļ, bet kā tas toreiz, kas tur notika, ir mainījis manu dzīvi tagad. Un tas ir tas fokus, kādā veidā Bībele rakstīt. Bībeles pamata ideja, ja mēs gribētu to ietvert vienā vārdā, ir tas, ka Dievs ir sastopams ikdienišķajā un vienkāršajā mūsu pieredzē. Un tad, kad mēs atveram Bībeli, mēs sastopamies tur ar to, kāda ir parasta cilvēka dzīve. Bībele nav kaut kāds stāsts par, nezinu, kaut kādu fantastisku pasauli, par kaut kādiem dīvainiem radījumiem, tēliem, nezinu, kaut kas tāds, kas te nekad nav. Bet tas, kas, protams, arī vienmēr, piemēram, arī man ir šokējis, ka es atveru Bībeli un es redzu, ka tur ir dokumentēta cilvēka pieredze. Un dažkārt viņa ļoti garlaicīga tā pieredze. Mēs lasām Bībelē par cilvēku vājībām, par grēkiem, par slepkavībām, par laulības pārkāpumiem, par intrigām, par nodevībām, par labo, par slikto. Un tas neparastais ir, ka visi šie Bībeles tēvi nav kaut kāda perfekta cilvēka. Viņi ir iesaistīti, daži no viņiem arī lielos noziegumos, lielās dažādās problemātikās, un tas man šķiet, kas ir tas vēstījums, ir, ka cilvēkam nav jābūt perfektam un pabeigtam un ideālam, vai viņš piedzīvo Dievu pieredzi. Viņi ir tādi paši cilvēki kā mēs, un Bībele ir ļoti skaidrs apliecinājums tam, ka Dieva klātbūtnes pieredzei, lai mēs to piedzīvotu, mums nevajag būt ideāliem un perfektiem, ja Dievs ir mierā ar tādiem, kādi mēs katrs esam. Un tāpēc Bībele dokumentē reālo dzīvi, parastus cilvēkus, un vēstīja, ka tieši dzīve, kāda tā ir,
ir vieta, kur mēs varam piedzīvot Dievu, un tāpēc šī dzīve ir laba, vērtīga un jēgpilna, vai kāda tā būtu. Un Bībeles vēsts, kas iet kā tāds pavediens cauri visām šīm grāmatām, ir, ka mēs visi esam garīgi cilvēki, ka mēs visi esam savienoti ar Dievišķo, un ka Dievs atklājās mums ietērpies mūsu dzīvē. Nevis tikai, piemēram, kaut kādos īpašos brīžos, kaut kādos īpašos dievkalpojumos vai, nezinu, svētceļojumos un kaut kur jādodās, vai mēs viņu piedzīvotu, bet mūsu dzīve ir tā vieta, kur mēs drīkstam piedzīvot Dievu tuvumu. Un tāpēc nav tādu ticīgu vai neticīgu cilvēku, garīgu vai negarīgu, bet visi cilvēki ir nosākumainā veidā savienot ar šo Dievišķo. Bībele nav grāmata, kuru ir atļāvusi cenzūra. Bībele ir necenzēta grāmata. Un man liekas, ka tieši tāpēc Bībele ir grāmata vai grāmatas, kuras māca mums domāt paškritiski. Bībele māca mums lietas apšaubīt, raudzīties paškritiski uz sevi un zināmā mērā izturēties pacietīgi pret visu un neuzskatīt, ka viss ir tikai balts un melns, bet daudz, kas ir daudznozīmīgs un noslēpumains, un var sacīt, ka Bībelē cauri iet šis kritiskās domāšanas pavediens, kas man šķiet ir ļoti, ļoti būtiski tīpaši mūsu laikmetā. Viena tāda līnija, kas man pašam ir arvien svarīgāk kļuvusi manā paša pieredzē, ir, ka Bībelē mēs redzam zināmu, ja tā var sacīt, cilvēku priekšstatu par Dievu evolūciju. Un tas man šķiet ir ļoti būtiski, jo ļoti daudzi cilvēki mēģina Bībeli lasīt kā konstitūciju, kā tādu, satversmi. Un ir ārkārtīgi satraukti, ka konstatē, ka Bībelē ir atrodamas daudz un dažādas pretrunas un nesakritības. Un, jo, ja mēs Bībeli lasām kā tādu konstitūciju, tad mēs, protams, kā jau katrā konstitūcijā, mēs par katrām nesakritībām un pretrunām esam ļoti satraukti, un neviena konstitūcija nav laba un vērtīga, ja viņā viens pants ir pretrunā ar otru. Bet tas, ko mēs Bībelē, pēc tam atceroties to, ka viņa ir tapusi ļoti lielā laika posmā un atspūguļo ļoti atšķirīgus cilvēku priekšstats par realitāti, mēs tur patiešām varam redzēt evolūciju tam, kā veidojās, pilnveidojās un man šķiet nonāk tuvāk autentiskajam cilvēku priekšstatu par Dievu. Piemēram, viena no ļoti nozīmīgām tādiem, kā teikt, lūzuma punktiem, ir, ka mēs varam izsakot Bībelē to, kā mainās cilvēku izjūta par to, cik vardarbīgs vai nevardarbīgs ir Dievs. Var sacīt tā, ka viens no tādiem pavedieniem, ko mēs Bībelē varam atrast, ir Dieva atbrīvošana no vardarbīga aspekta. Un Jēzu viņa dzīvē, viņa dzīves noslēgumā mēs piedzīvojam šīs te evolūcijas tādu, varbūt tādu kopsavilkumu vai tādu virsotni. Man šķiet, ka svarīgāk par Bībeles izlasīšanu no viena vāka līdz otram vākam, un ļoti daudz cilvēku lepojās, ka viņi ir izlasījuši Bībeli no vāka līdz vākam, un ir arī par ko lepoties, jo viņi ir visnotaļ bieza. Man šķiet ir jautājums, kas ir daudz svarīgāks, vai es, lasot Bībeli, esmu nonācis pie viņas kodola, pie viņas sāls, pie viņas centra. Vai es esmu, lasot Bībeli, uztaustījis to, kas viņā ir tas būtiskākais, jo nav nekāds noslēpums, ka bieži vien cilvēki to, kas Bībelē ir garāmējoši un nebūtisks, ļoti uzsver un ļoti kaut kādā veidā izceļ, bet dažkārt lietas, kas Bībelē ir būtiskas, tiek pavirši pastumts malā.
Un tāpēc, manuprāt, Bībele ir viens tāds instruments un rīks, kas, ja es uzstāvu uz to Bībeles tekstos to garu, to vienojošo, to pavedienu, tad tas ir kaut kas tāds, kas sāk mani attīstīt, sāk mani veidot, un šie teksti kļūst par cilvēka iekšējās izaugsmes instrumentu. Un tāpēc, man liekas, tas pirmais punkts ir nonākt pie tā, ka mēs Bībeli lasām nevis kā konstitūciju, bet gan kā biblioteku. Jo, ja mēs lasām Bībeli kā konstitūciju, tad mēs neizbēgam sastopamies ar ļoti daudzām neatrisināmām problēmām. Jo Bībelē mēs varam atrast par vienu lietu ļoti atšķirīgus izteikumus. Piemēram, vecā derībā ir vietas, kur tiek sacīts, ka bez Dievas ir jānokauj. Citur mēs atrodam savukārt, ka teikts ir, ka jāmīl ir ienaidnieki un nav jāatmaksā nevienam ļauns ar ļaunu. Piemēram, ja mēs ķeramies tādai tēmai, piemēram, kā kaut kāds ģimenes vērtības klāt, tad mēs Bībelē atrodam ļoti daudz un dažādus ģimenes modeļus, no kuriem neviens nav pozicionēts kā tas vienīgais un vienīgi pareizais. Un ja mēs godīgi pieejam klāt šiem tekstiem, tad mēs ātri vien nonākam lielā apjukumā, jo mēs atrodam daudz un dažādas pretrunas, ir tīpaši par dažādiem filozofiskiem un ētiskiem jautājumiem. Protams, ka gadsimtu gaitā ir mēģināts kaut kā ar šīm pretrunām tikt galā. Piemēram, kristīgie teologi ir teikuši, tad skatīsimies tā, ka pareizi ir tā doma, kas ir izteikta vispirms. Vai citi ir teikuši, nē, nu pareizi ir tā doma, kas ir izteikta pēdējā. Citi ir teikuši, ka jaunā derība tāpēc ir jauna, ka viņa atceļ to, kas ir rakstīts vecajā derībā. Citi ir atkal teikuši, ka ir atļauts viss, kas ir Bībelē, kas Bībelē nav aizliegts. Citi atkal ir sacījuši, ka atļauts ir tikai tas, kas Bībelē ir minēts. Un ir ļoti dažādos veidos mēģinās tikt galā ar šo te pretrunīgumu, ko mēs neizbēgam Bībelē atrodam. Jo, teiksim, tur ir ļoti daudz tādu tekstu, kas patiešām nav patīkam, un mēs nevaram saprast, kādā veidā vispār mēs varam viņus par viņiem vispār domāt. Manuprāt, pretēji šim daudzus gadsimtus ierastajam veidam Bībeli lasīt kā konstitūciju, paši tās autori nekad nav domājuši, ka viņi raksta kaut kādu nepretrunīgu, milzīgu grāmatu kopumu. Viņi rakstīja par to, kas viņiem bija svarīgs, un pamatā tad, kad viņi to rakstīja, vēl nemaz tāda Bībele nebija radusies, jo šīs te grāmatas kopā salika tikai mūsu ēras sākumā, piemēram, vecā derība kā tāda, kādu mēs viņu pazīstam, viņu izveidoja tikai 195. Gadā. Un tur daudzus simtus un pat tūkstošus gadus pirms tam tie bija teksti, kas vienkārši cirkuvēja kristi ebreju kopienā. Un teiksim, neviens no šiem autoriem neizjūt, ka viņi raksta kaut kādu konstitūciju. Bet ja mēs mēģinām uz Bībeli pastīties kā uz biblioteku, ko māca jau svētdienas skolā, ka Bībele ir grāmata biblioteka, tad mēs konstatējam to, ka bibliotekā ir ļoti daudz un dažādas grāmatas. Mēs konstatējam to, ka mēs ieejam, piemēram, vienā bibliotekas nodaļā, un mēs sastopam dažādu vecumu, dažādu saturu, dažādas kvalitātes grāmatas. Un biblioteka ir varbūt līdzīga arī cilvēku sabiedrībai, ka biblioteka ir dažāda, raiba, daudzšķautnaina. Arī cilvēku kultūra, cilvēks attīstība ir tikpat raiba un daudzšķautnā un necenzēta. Un varbūt tas bibliotekas labums vai laba biblioteka ir tāda, kurā patiešām ir viss, kas nav cenzēta, kur nav kāds bijis, kurš tur tās viens grāmatas ir sadedzinājis un cits ir atļaus. Un ja mēs Bībeli aplūkojam kā biblioteku, tad mēs jau tūdaļ pieņemam, ka viņa saturēs daudzus savstarpēji atšķirīgus apgalvojumus.
Un šī te pretrunība, un šī te, šis te raibums, un šī te daudzkrāsainība būs nevis bibliotekas trūkums, bet tieši ieguvums. Un tas man šķiet ir svarīgi to Bībelē redzēt, ka šī te daudzveidība ir tieši Bībeles ieguvums, nevis trūkums. Un arī tad, kad mēs Bībeli sākam lasīt, mēs saprotam, ka viņa nav tik garvaicīga, cik garvaicīgas ir konstitūcijas. Kristieši apgalvo, ka Bībele ir Dieva iedvesmota grāmata. Tas nozīmē, ka tas nav nebūtu tā, ka viņi ir, ka kādu cilvēku ir pierakstījuši kaut ko, kas ir skanējis viņu galvās, vai viņiem ir kaut kas diktēts, bet Bībele šīs grāmatas ir radušās no tā, ka cilvēki ir bijuši ļoti iedvesmoti rakstīt par šīm tēmām, pierakstīt šos notikumus, un manuprāt, ja mēs lasām kaut ko, par ko cilvēks ir bijis ļoti iedvesmots no kaut kā augstāk, kas ir viņš pats, mēs varam to sajust, mēs varam to just, ka tur ir kaut kāda iedvesma. Un es nedomāju, ka kāda konstitūcija varētu būt šausmīgi iedvesmojoša literatūra. Vai kāds normatīvais akts, vai kāds, piemēram, nolikums, vai kā. Bet Bībelē mēs šo iedvesmu jūtam. Mēs jūtam, protams, kā es teicu, ir jau dažādas arī šīs grāmatas un dažādi šie teksti, bet kopumā mēs jūtam, ka tur ir kaut kāda iedvesma, ir kaut kāds pavediens, ir kaut kas, ka mēs sākam viņu lasīt, kas mūs aizrauj un ļoti daudzas lietas arī tikai atklājās lasot un viņus iepazīstot. Tāpēc tas veids, kā es piedāvāju raudzīties uz Bībeli, ir kā uz gleznu, kur ir kaut kas no tā, pat tā vēsturiskā, mēs varam redzēt, jā, ka tur ir kaut kas ir patiešām bijis, bet tas autors ir pielicis kaut ko ļoti būtiski no sevis klāt. Un man vienmēr ļoti patīk domāt par Bībeli kā par gleznu, nevis kā par fotogrāfiju. Jo Bībeli kā gleznu, kur piemēram mēs redzam, jā, tur ir vāze, tur ir tā kā klusā daba, tur ir ābols, tur ir galds, bet tas, kas mūs interesē, kad mēs raugāmies uz gleznu, ir nevis tas, no kāda koka šis galds ir taisīts, vai kāda šķirne ir šim ābolam, vai kas tā par tādu vāzi, kurā fabrikā viņi ir taisīti. Bet, kad mēs skatāmies uz gleznu, tad svarīgs mums ir tas vēstījums. Svarīgs ir tas tā gaisotne, tas vēstījums, ko šis mākslinieks mums ir gribējis ar šo te pateikt. Un, manuprāt, mēs varam skatīties uz Bībeli kā uz gleznu, un saskatīt Bībelē šo gveznojumu. Ne tikai to, kas ir šajās grāmatās rakstīts, bet to, ko šo grāmatu vēstījums rada. Protams, ka ne viss ir atrisināts tajā brīdī, kad mēs pasakam, ka Bībele ir nevis konstitūcija, bet viņa ir biblioteka, bet šī te bibliotekas pieeja ļauj mums Bībelu daudz brīvāk ieaupot, daudz brīvāk viņai uzticēties un daudz brīvāk nodarboties ar daudziem Bībeles grūtiem jautājumiem, ar kuriem mēs vispār neko nevarētu darīt, ja mēs palikt pie tā, ka Bībele ir konstitūcija. Tas, ko es jau minēju par to, ka Bībelē mēs varam izsakot zināmai evolūcijai, kā mainījās un attīstījās cilvēku priekšstats par Dievu. Tas man šķiet ir otra svarīgā lieta aiz tā, ka Bībele ir biblioteka, kas mums palīdz saprast, kāpēc Dievs Bībelē ir attēlots, vai cilvēku pieredze ar Dievu ir attēlot arī visnotaļ atšķirīgi, visnotaļ pretrunīgi. Nu, piemēram, mēs tiešām varam redzēt, ka pati garīgā pieredze un attiecības ar Dievu visas Bībeles vēstures šajā te gaitā mainās. Un es pat teiktu, attīstās un nopriest. Piemēram, kādās Bībeles grāmatās mēs sastopam Dievu aprakstītu kā tādu, kas ir starp citiem dieviem, starp citām dievībām. Tad ir grāmatas, kurās mēs redzam, ka
ir tomēr viens vienīgs Dievs, un pārējie ir ļoti nesvarīgi. Pārējie ir tikai kaut kādas ilūzijas un fragmenti vai blēdības. Kādā, piemēram, vietā mēs lasām, ir īpaši tur, kur ir pa tiem likuma kodeksiem, kur ir rakstīts, ka Dievs saka, kā cilvēkiem ir jāupurē, tur nezinu, visā dzīvnieku, vēl vis kaut kas, ka tas ir šaušalīgi svarīgi un ka tas ir pilnīgi izšķiroši, un ja to tā nedarīs, tad būs ļoti slikti. Kādās citās grāmatās mēs piepaši atklājam, ka Dievs saka viņam riebi visi tie upuri, ko cilvēki tur viņam pienes. Un tad mēs domājam, pagaidu, tur tā bija vienā veidā, un tagad ir kaut kas savādāks, ļoti interesanti. Piemēram, vecā derībā mēs visu laiku sastopamies ar dažādām idejām par to, ka Dievs ir tikai vienas tautas Dievs, un ka pārējie viss ir tā kā jātur pa gabalu. Pēc kaut kādiem laikiem mēs piepieši konstatējam, ka Dievs ir visu cilvēku radītājs un mīl ne tikai savējos, bet arī svešiniekus. Un, piemēram, kā es jau minēju, daudzās Bībeles vietās mēs sastopam tādu ļoti nežēlīgu, dusmīgu, vardarbīgu Dievu, bet ar laiku, lasot Bībeli tālāk, mēs nonākam pie tā, ka Dievs iegūst citus vaibstus, līdzcietīgus, piedodošus, žēlstības pilnus vaibstus. Un, manuprāt, tas nozīmē tikai vienu, ka Bībele ir kā tāds arheoloģisks izrakums, kur mēs esam izrakušies līdz kaut kādiem sākumiem, un mēs redzam, kā lietas ir attīstījušās cauri laikmetiem. Un mēs tāpēc Bībelē, kas ir ļoti unikāli ar to, ka viņi, kā es teicu, ietver ļoti milzīgu laika posmu, mēs samērā precīzi varam izsakot tam, kā ir mainījušies cilvēku priekšstati par realitāti un cilvēku priekšstati par Dievu. Un, piemēram, kristieši vienmēr saka, ka Bībele ir Dieva atklāsmes grāmata. Bet tas, ko tas nozīmē, jau tieši tas ir, ka mēs šajos tekstos sastopamies ar to, kā pakāpeniski mēs atklājam vai mums tiek atklāts tas, kas Dievs ir. Tas ir apmēram līdzīgi, kā, piemēram, tad, kad man bija 3 gadi, man likās, pasaule ir tas. Un, kad man ir 23 gadi, tad man liekas kaut kā mazliet savādāk. Un tad, kad es sāku iet pirmajā klasē, tad man liekas, ka skola ir tas. Un, varbūt, 6. Klasē man liekas, ka skola ir kaut kas mazliet citāds. Bībele kā teksti, kuri mums apliecina, ka garīgā pieredze attīstās, un tāpēc varbūt mēs arī Bībeli varam redzēt kā tādu dažādu mācību grāmatu kopumu. Ja mēs iedomājamies Bībeli kā dažādu klašu mācību grāmatu biblioteku, tad mēs tajā varam atrast to, kas ir jāiemācās pirmās klases cilvēkiem, un mēs varam atrast tajā to, kas ir jāiemācās 7. Klases cilvēkiem vai 12. Klases cilvēkiem. Un te nav stāsts par to, ka pirmā klasa būtu kaut kādā ziņā sliktāka vai nevērtīgāka kā 12. Tas vienkārši tā ir, tas vienkārši tā notiek, kad mēs redzam, ka šī garīgā pieredze, ticība, garīgums, reliģija, viņa nestāv uz vietas. Un, protams, ka mēs šajās mācību grāmatās, piemēram, arī skolā, mēs sastopam zināmas pretrunas, jo pirmajā klasē tiek apgalvots, ka pieņemsim, nevar atņemt no mazāka skaitļa lielāku skaitu. Cilvēkam vienkārši jāiemācās tas, ka tas nav iespējams. Paiet kāds gads un tieši to sāk mācīt, kādā veidā var atņemt no mazāka skaitļa lielāku skaitļa. Un var sacīt tā, ka, ja, piemēram, otrās klases skolniekiem būs jāmācās 6. Klases vēl, viņi nespēs to aptvert, viņi nespēs to saprast. Un beigās neiemācīsies neko. Un tāpēc cilvēkiem, kas dzīvo noteiktā laikmetā, viņiem vispirms ir jāpieņem un jāsaprot tāds Dievs, kas atbilst viņu skatam, viņu, teiksim, brillēm. Un pamazām mainoties un veidojoties, šie priekšstati mainās. Un varbūt ir tā, ka vispirms tev ir, vai tu iemācītos Dievu redzēt savā ienaidniekā, tev vispirms jāiemācās viņu redzēt savā tuviniekā. Vai kamēr tu
Vai, teiksim, kamēr tu neiemācies redzēt, ka Dievs ir tavas ģimenes sargs un par pārējiem viņiem nav nekāda daļa, kamēr tu to neiemācies, tu nevar nonākt pie atziņas, ka, nu jā, Dievs ir arī viss cilvēks Dievs, un ka tas ir, viņam viss cilvēki ir svarīgi. Tur ir zinām tāda apziņas attīstība, zināms tāds apziņas ceļš, un tas vēlreiz pasaka, ka arī mēs kā baznīca, kā draudz, kā reliģija esam joprojām ceļā. Mēs esam kaut kādā procesā, un arī mēs katrs, mūsu garīga attīstība ir kaut kas tāds, kam ir jāmainās, jāveidojās, un Bībele ir ļoti labs rīks, kurš var tam mums palīdzēt. Bībele ir cilvēka pārveides instruments un rīks. Un tāpēc mēs varam viņu lasot, saprast, kādā veidā arī, kur esam mēs, un uz kurien mums ir jāiziet, un kādā veidā mums ir jāmainās. Piemēram, Bībulē mēs, jo īpaši Jēzus mācībā, atrodam bieži pieminētu Dievu valstību. Un varbūt arī jūs jau lekcijās esiet par to mazliet runājuši, ka daudziem šis jēdziens nozīmē vietu, kur mēs nokļūstam, kad nomirstam, bet patiesībā Jēzus ir teicis, ka Dieva valstība ir mūsu vidū. Dieva valstība ir nevis kā kaut kāda vieta, bet apziņas stāvoklis. Un, manuprāt, evaņģēlijā mēs ļoti skaidri redzam, ka viņi runā par to, ka cilvēks veidojās cauri dažādiem apziņas stāvokļiem, dažādiem veidiem, kā mēs varam pieredzēt šo realitāti un pasauli. Un Bībele ir viens veids, kā mēs varam, kā es jau teicu, apzināties to, kā mēs uztveram Dievu. Piemēram, ļoti interesanti ir tā viena tēma, ka viņus daudz mūsdienu domātāji runā par to, ka cilvēku apziņa un cilvēku apziņas ceļš un cilvēks attīstība eksistē 9 līmeņos, kas, piemēram, sākās pie katra cilvēka no zīdaiņa vecuma sabiedrība no akmens laikmeta, un mēs augam, ejam cauri dažādiem šiem realitātes uztveres veidiem. Un Jēzus laikā lielākā cilvēka daļa atradās tā sauktajā mītiskajā apziņā, un tāpēc arī Bībulē mēs ļoti daudz sastopam tēlus, kas nāk no tāds mitoloģijas domāšanas. Un tieši tāpēc lielais risks, kad mēs mēģinām Bībeli saprast burtiski, ir tas, ka mēs vienkārši mēģinām ar savām brillēm, kā mēs skatāmies pasaulē, savu brīļu vietā uzlikt to pasaules ainu, kā toreiz cilvēki, piemēram, Jēzus laikmetā skatījās uz pasauli. Jo jaunajā derībā mēs atrodam tādu pasaules ainu, kas ir pilnīgi mitoloģiski, proti, ka debesis ir augšā, zeme ir te, kur mēs esam, un apakšā ir elle, kur darbojās Sātans un dēmoni. Mēs sastopam jaunajā derībā tādu pasaules ainu, kur notiek kaut kādas lietas realitātē, kur iejaucās kāda pārdabiska spēka. Mēs sastopam pasaules ainu, kas ir ļoti atšķirīga no tā, kā mēs šobrīd saprotam realitāti. Un tāpēc man šķiet ir svarīgi, ka mēs neprasam no sevis pieņemt jau sen pagājušu neaktuālu pasaules ainu. Tā vietā mēs mēģinām saprast, kas slēpjās aiz šiem tēliem, kas slēpjās aiz šiem notikumiem, kurus tā laika cilvēks attaino tā, kā viņš to spēja. Man šķiet ir ļoti būtiski uztvert šo te Bībeles vēstījumu, kas atrodas aiz tās pasaules ainas, aiz tām brillēm, ar kurām Bībele ir rakstīta. Jo ja mēs ņemsim visas lietas, kas Bībelē ir rakstītas burtiskā veidā, mums būs jāpieņem arī tā pasaules aina, no kuras mēs esam sen izauguši un kuru mums vairs nav aktuāli. Un tas visbiežāk beigsies ar to, ka mēs
apstāsimies kaut kādā brīdī Bībeles lasīšanā, un mēs nevarēsim uztvert viņu par nopietnu grāmatu. Un, manuprāt, tāpēc arī ļoti svarīgi redzēt, ka vissvarīgākais Bībelē ir nevis tās burtiskie notikumi, un mēģinājumu saprast, kā ir varējis notikt tas, kas tur ir aprakstīts, kas mums šķiet neticami, bet kas ir tas vēstījums, kas ir tā metafora, kas ir tas, ko Bībeles stāsts mums nozīmē. Un tie no jums, kas ir Bībeli lasījuši, jūs noteikti esiet sastapušies ar to, ka tajā ir attēlot daudz brīnumainu notikumu. Daudz atgadījumu, ko mums ir grūti savienot ar mūsdienu pieredzi un veselo saprātu. Kā es jau teicu, pieņemt, ka pasauli radīt sešās dienās, vai pieņemt to, ka Dievs ir kāda persona kaut kur kosmosā, mūsu laikā tomēr ļoti, ļoti sarežģīti. Un līdz zināmam brīdim, kamēr neizveidojās tās brilles, caur kurām mēs skatāmies šajā pasaulē, kas ir kritiskās domāšanas brilles, kas ir veselā saprātā balstītās brilles, kas ir tas veids, kā mēs skatāmies uz šo pasauli, cilvēku Bībelē rakstīto pieņēma ļoti nekritiski. Un viņi pieņēma to, ka tas viss tā kā ir, tā tas arī ir, un cilvēki vienkārši neuzdeva tos jautājumus, kas vienkārši parādās ar laiku, kad cilvēks sāk kaut ko jautāt un mēģina kaut ko saprast. Pēdējos gadsimtos mēs esam veidojušies par cilvēkiem, kuriem ir ļoti svarīgi fakti, kuriem ir ļoti svarīgi pierādījumi, kuriem ir ļoti svarīgi saprast, ka tas, kas ir, tas ir īsts, to var pierādīt, un ļoti svarīgi ir izšķirt, kas ir izdoma un kas ir tā realitāte, kas ir tas fakts. Un patiesībā tā mūsu rietuma cilvēka domāšana ir viena domāšana, kas to, kas nav pierādāms, to, kas nav kaut kādā veidā apzīmējams kā vēsturisks fakts, to mēs uztveram kā izdomu vai kā pasakas. Un tā ir tā problēma, ka Bībelē mēs sastopam ļoti daudz notikumus un apraksts, kurus ir ļoti grūti pierādīt, kurus ir ļoti grūti pierādīt vēsturiski un arī saistībā ar veselā teiksim, saprātu veidu. Jāatzīmē, ka šāds skats uz Bībeli, kur mēs raugāmies uz Bībeli no šādu faktu brillēm, ir tomēr salīdzinoši neilgs, jo rietuma domāšana tajā, kurā mēs tagad esam fundēti un kurā mēs stāvam, tā ir radusies un veidojusies būtībā kaut kāds pēdējos 2-3 gadsimtus. Manuprāt, ka viena no tādām labām iespējām, kas var mums moderniem cilvēkiem palīdzēt Bībeli lasīt, ir atrodama pie viena teologa, viņa vārds ir Markus Borgs, un viņš runā par to, ka mēs varam lietas skatīt kā faktus, un Bībelē ir ļoti daudz faktu, un viņi ir vēsturiski aktuāli un pierādāmi, un Bībelē ir ļoti daudz lietas, kuras mūsu saprāts definē kā tādu izdomu, vai kā tādu, kas nav iespējams. Bet šis teologs saka tā, ka ko, ja mēs mēģinām lasīt Bībeli kā vismaz lielu daļu no Bībeles kā līdzības un metafors. Tas, ka mēs sakam, ka Dievs ir debesīs, mums ir ļoti grūti to pierādīt kā faktu. Ja šis fakts tāds nav, tad šis teiciens varētu izklausīties kā tāda izdoma. Nu, tad tas ir kaut kāds, nezinu, izteikums. Bet, ja mēs uz to raugāmies kā uz metaforu, kā uz līdzību, tad, kā šis teologs apgalvo, tas metaforiskais skats vai šis tēlainais skats vai simboliskais skats ir nevis kaut kas mazāks par faktiem, zemāks par faktiem, bet dziļāks par faktiem. Tas, kad es nonāku līdz kaut kāda notikuma nozīmei un piepieši viens notikums manā dzīvē kļūst par kādu lielu metaforu vai
vai kādu lielu simbolu, tas nozīmē, ka es esmu ticis tālāk, es esmu ticis dziļāk, es esmu ticis taipus faktiem un izdomai, un es esmu nonācis pie kādas lietas dziļākas izpratnes. Tāpēc daudz notikumu Bībelē ir ne fakti, ne stāsti un izdomas, bet metafors. Metafora ir vairāk kā tikai burtiski jēga. Varētu sacīt, ka metafora ir daudz ietilpīgāks realitātes izpratnes veids, kā tikai fakti. Piemēram, tad, kad mēs lasam Jēzus līdzības, piemēram, līdzība par žēlsirdīgo samarietu. Pirmkārt, jo viņš pats skaidri pasaka, ka tā ir līdzība, bet nu okay, mēs varam teikt, varbūt, ka viņš to ir kaut kur noskatījies. Bet, kad mēs lasam šo līdzību par žēlsirdīgo samarieti, mūs neinteresē, kādas viņam ir kājā bijušas sandāls, vai tiešām ir noticis vēsturiski tas, par ko šī līdzība runā, un kad tas ir noticis. Tas, kas mums interesē, ir šīs līdzības ideja, ir šīs līdzības vēstījums. Ar līdzībām ir vēl viss skaidrs, jo tur ir skaidri pateicis, ka tās ir līdzības. Bet arī Bībelē ļoti daudz notikumu, kas tiek aprakstīti kā šķietam vēsturiski, arī tie satur ļoti daudz šo metaforisko slāni. Un par piemēru, daudzi notikumi Jēzus dzīvē, kā viņus atcerējās Jēzus mācekļi, mēs viņus uztveram kā faktus, piemēram, to, ka Jēzus ir staigājis pa ūdens virsu, bet mūsu problēma ir tā, ka mēs nevaram identificēties ar šādiem faktiem. Bet tajā brīdī, kad mēs sākam jautāt, ko šis notikums, kas ir šis notikums kā metafora, kā nozīme, kā simbols, mēs, piemēram, uzreiz varam nonākt pie tādas interesantas domas, ka, nu, teiksim, bibliskā skatījumā dzelme, jūra ir haoss, ir kaut kas apdraudošs, ir kaut kas nesaprotams, tas līdzinās kā cilvēku iekšējai pasaulē, kurā darbojās dažādas ietekmes, dažādas spēki, bailes, emocijas, teiksim, kaut kādas turbulences. Un Jēzus ir cilvēks, kurš iet tam pāri. Viņš iet pāri šai dzelmei, pāri šim tukšumam, un mēs varam piedzīvot to, ka cilvēkam ir iespējams iet pāri šīm turbulencēm, iet pāri šīm dzelmēm. Un te vairs nav stāsts, ka mēs esam ļoti satraukti, vai ir iespējams staigāt pa ūdens virsu vai nav, bet mēs tiekam klāt pie daudz dziļāk šī notikuma izpratnes. Mēs tikai varam konstatēt, ka senie cilvēki var pateikt kaut ko tādu, ko varbūt mūsdienu psiholoģijas un garīguma valodā pateikt savādāk, viņi to pateica tā, un mūsu aicinājums ir to saprast un uzķert, kas ir tas vēstījums, kas ir tā metafora, kas ir tas svarīgais, kas slēpjas tajā vēsturiskajā notikumā, tajā faktā, kur ir kaut kas no fakta, bet, kā es teicu, gvēzne ir viens labs veids, kur mēs varam redzēt, ka tur ir kaut kas vēsturisks, tur ir kaut kāda, nezinu, Salvador Dalī gvēzne, vai nekā, jūs esat redzējuši, kur ir ļoti abstrakts šīs gvēznes, un, piemēram, tur ir, es atceros, viena gvēzne ir tāda pulksteni. Un visticamākais, ka varbūt Salvadors Dalī ir šo pulksteni kaut kur redzējis, un varbūt viņam mājās bija tas pulkstenis, bet tas, ko viņš uzgvēzno, tas nav pulkstenis, tas ir kaut kāds vēstījums, kurā šis pulkstenis tiek izmantots. Un es domāju, ka tas ir kaut kāds arī viens veids, kas mūsdien cilvēkam palīdz Bībeli lasīt, ja viņi tiek lasīti šajā metaforiskajā veidā. Un ja mēs runājam par šiem te slāņiem, kurus mēs atrodam Bībelē, kur mēs atrodam šos dažādos priekšstatus uz realitāti, dažādās, kā var teikt, apziņas stadijas vai apziņas pakāpes, tad, kā es jau saku, Bībele ir ļoti lielā mērā rakstīta šajā mitoloģiskajā, pirms racionālajā laikmetā. Cilvēki, kas to rakstīja, visticamāk bija šajā pirms racionālajā skatījumā uz pasauli,
Un tāpēc arī mēs atrodam šos te tēlus tādā veidā. Bet, kā es teicu, šie cilvēki apziņas attīstības pētnieki ir mēģinājuši definēt, ka patiesībā var izdalīt tādas trīs lielas daļas, ka viens tāds cilvēka attīstības ceļš saistās ar pirmsracionālo, un tas ir, ka es neizmantoju, teiksim, veselo saprātu kā galveno savu instrumentu, un tad ir šis racionālais skats, kurš mēģina pasacīt, ka viss, kas ir neracionāls, viss, kas ir iracionāls, ir apšaubāms, un tas varbūt, teiksim, sabiedrības vēsturē ir šis laiks, kas ir sācies kaut kādā 17. Gadsimtā, un kur noslēgumā mēs tagad esam, kas ir apšaubījis un kritiski raudzījies arī uz daudziem Bībeles tekstiem, bet racionālā apziņa nebūtu nav pēdējā cilvēka un cilvēks attīstības tādu stadiju vai līmenis, un tāpēc var sacīt, ka šis te metaforiskais skats uz Bībeli, viņš jau kaut ko pasaka par tādu skatu, kur mēs stāvam ne tikai šajā racionālajā, bet arī jau pārracionālajā veidā, pārracionālajā kaut kādā tādā atskaites punktā. Un mēs varam piepieši, varētu sacīt tā, ka, teiksim, kaut kādā mērā arī cilvēka attiecībās, viens tāds piemērs varētu būt, piemēram, mūsu ģimenes attiecības, tajās attiecībās, no kuras mēs esam, tā ģimene, kuriens mēs esam veidojušies vai nekad, ir viens veids, kā mēs skatāmies uz saviem vecākiem, kad mēs skatāmies uz viņiem nekritiski. Šķiet, ka mēs jau par to runājam, ka runājam par baušļiem. Mēs viņus nevērtējam, mēs viņus neapšaubam, mēs esam kā bērni, mēs skatāmies pirmsracionāli uz viņiem. Tad nāk viens laikmets mūsu dzīvē, kur mēs sākam viņus apšaubīt, mēs sākam viņus kritizēt, mēs sākam noliekt viņu kaut kādu dzīves veidu, stilu un tamlīdzīgi. Mums liekas, ka mēs paši vislabāk zinām. Un tad kaut kādā punktā mēs saprotam, ka ir kaut kas vēl. Ir kaut kāds cits skats, ir kaut kāds trešais skats uz šiem cilvēkiem, kas ietver tos divus pirmos. Un tāpēc vienā brīdī tu ļoti nekritiski tic tam, ka patiešām sarkanā jūra pāršķēlās, tad, kad izraelieši gāja viņai cauri, un tur mēs zīmējam lielas gleznes un lielas bildes, kā tas notiek. Un tad nāk viens periods, kur tu saki, bet pagad, tas taču nav iespējams. Kā tad tā var būt, ka jūra tā pāršķēlās? Nu, viena jūra nevar tā pāršķēlties, un tu to visu samet grāvī un saka, tas viss nekam nedara. Un tad tu saproti piepieši, ka šis senais stāsts grib kaut ko pasacīt vairāk nekā tikai iestāstīt tev, ka tādas vietas ir iespējams, bet viņam ir kāda nozīme, kāda metafora, kāda ideja, ko šie senie cilvēki ar šo stāstu tev gribējuši pastāstīt. Un tāpēc tas, ko es arī gribētu jūs aicināt, ir, ka jūs mēģināt Bībeli lasīt tieši ar šādām acīm, ka tajā vietā, kur mūsu saprāts aizķerās un kur mēs brīnamies, tad mēs šīs vietas nemetam pār bortu, nesakam, ka tas ir kaut kas neiespējams, bet mēs ļaujam sev brīnīties, ļaujam sev uzticēties tam, kad arī aiz tā, ko mēs nesaprotam, ko mēs racionāli nespējam pierādīt, ir kaut kas, pie kā mums vēl tikai jānonāk. Ir kāds vēstījums, ir kāda ideja, pie kā mēs varam vēl tikai nonākt. Un tas man šķiet būtiski. Un visbeidzot, pašā noslēgumā ar to, ko es šodien sāku, ka proti Bībele ataino mūsu priekšstats par Dievu, un tāpēc arī ir milzīga atšķirība starp vienu Dievu, kurš ir nežēlīgs un vardarbīgs, kurš, piemēram, pravietim Elijam liek tur nogalināt 400 Bāla priesterus. Un citas stāsts par pravietu Eliju ir ļoti, ļoti zīmīgs un tipisks, lai mēs uztvērtu šo te Bībeles pavadienu, jo patiešām ir tā, ka Elija dzird šo balsi, ka viņam ir jānogaliņ šie priesteri, un viņš arī milzīgi dedzīgi to izdara,
Un kad viņš to ir izdarījis, tad viņš piepieši saprot, ka kaut kas labi nav, kaut kas nav kā vajag. Un viņš krīt milzīgā depresijā un izmisumā, un tas ir viens tāds stāsts, ko mēs atrodam 1. Samuela grāmatā. Un šis pravietis Elī iet patiesībā tuksnesī, kas nozīmē, viņš tā kā negrib vairs dzīvot, viņš ir gatavs, patiesībā viņš vēlās izdarīt pašnāvību. Viņš iet cauri tam tuksnesim, un tad pašā galā viņš nonāk pie atziņas, ka Dievs ir nevis vara, nevis kā zemestrīce, kā uguns, bet Dievs ir kā klusa rāmu balss. Un tas ir viens tāds ļoti tipisks stāsts par to, kā mainās cilvēka skats uz to, kas ir Dievs, kā mainās cilvēka skats uz to, kas ir realitāte un to, ko viņš piedzīvo, ka Dievs ir nevis tas, kurš tev liek nogalināt kādu, bet Dievs ir tā klusā rāmā mīlestības pilnā balss. Tas, protams, šo cilvēku radikāli maina. Un tāpēc arī, tieksim, šie Bībeles stāsti ir attēlojums tam, kā mainās šie cilvēki, par kuriem Bībele raksta. Vai arī tāds ļoti tipisks stāsts par Abrahāmu, droši vien esiet par to arī daudz kādreiz dzirdējuši, proti, ka Abrahāmam tiek sacīts, ka viņam ir jāupurē savus bērns, ko viņš pēc ļoti ilgiem gadiem ir saņēmis, un viņa ģimenē viņš nedzīme tur ļoti ilgi. Un viņš dzird šo balsu, viņam nav ne mazāko šaubu, ka tas ir Dievs, kas viņam tagad liek to darīt, jo viņš dzīvo sabiedrībā, kurā bērnu upurēšana ir normāla lieta, un mēs neatrodam šajā stāstā nekādas viņa šaubas, viņš vienkārši iet un to dara, bet, nu, kā mēs zinām, neizdara. Viņš iet un paņem to savu Izāku un kāp kalnā un taisās viņu upurēt, un tad mēs lasām, ka tad, kad viņš paceļ nazi, atskan atkal balss no debesīm, vai viņš to nedara. Un tur esot kaut kāds auns krūmāt, vai viņš upurē to. Un latviešu valodā mēs lasām šo stāstu, un gan tā balss, kas teica, ej, upurē savu bērnu, gan tā balss, kas teica, nedari to, ir nosaukt vienā vārdā Dievs. Un tad mēs domājam, nu, kas tas ir? Kas tas ir parasti klasiski, tas tiek tulkots tā, ka Dievs pārbaudīja Abrahāmu ticību. Nu, vai tad viņš tik ļoti tic Dievam, ka viņš ir gatavs nogalināt savu bērnu? Kad Dievs redzēja, ka nu, viņš ir gatavs nogalināt, tad pēdējā brīdī viņš teica, stop, nedari tā, es zinu, ka tu man esi uzticīgs. Bet tas ir bišķi tāds neparasts Dievs, un tāda mazliet tāda dīvainība, vai tiešām tas tā varētu būt. Bet, kad mēs skatāmies ebreju tekstā, mēs piepieši redzam, ka tas vārds, kas ataino to balsu, kas viņam saka, upurē savu bērnu, ir nosaukts vienā vārdā kā Dievs, un tas tā balss, kas saka, nedar to, ir citā vārdā, jo ebreju valodā ir vairāk vārdi, ar kuriem vecā derība apzīmē Dievu. Piemēram, viens ir ēl, un tas ir vārds, ko pagānu lietoja savu Dievu apzīmējumā, un Jahve ir tas otrs vārds, kas ir ar ko apzīmē šo te ebreju Dievu. Un patiesībā tās ir drīzāk par to, ka Abrahāms piedzīvo radikālu pārmaiņu. Viņš domāja, ka tā balss ir Dieva balss, un viņš gāja viņai līdzi un bija gatavs upurēt savu bērnu. Bet tajā iekšējā sajūtā, ka kaut kas labi nav, tā darīt, tā kā īsti nebūtu okay, kaut kas nav labi. Viņa priekštats par realitāti sagrīļojās, viņa izjūta par to, kas viņš ir, sagrīļojās, izkustējās, un viņš sāk dzirdēt kaut ko autentiskāku, kaut ko īstāku, kas viņam teica, nedari tā. Ja tev tik šaušulīgi gribas kādu upurēt, tur ir auns krūmā, ej un upurē to. Un šie divi, varbūt, ko es gribu nosveikt, šie divi stāsti, mums parāda to, ka Bībele ir viens no vienas puses, jā, vēsturisks dokuments, viens vēsturisks grāmatas, kur mēs varam izsakot cilvēces garīgai attīstībai, bet tā ir grāmata, kas atklāja, ka arī mēs esam šajā attīstībā iekšā, un Bībele ir ļoti palīdzoša mums, lai mēs konstatētu, kur mēs katrs esam, kāds ir mūsu skats uz realitāti, un kas ir tas, kas ir jātop savādākam, un kam ir jāmainās. Tā kā tik daudz. Par saturu lasiet paši.
mēģiniet tikt Bībelei iekšā. Nesāciet ar kaut kādām trešajām mūzes grāmatām, neiestrēgstiet kaut kādos nesaprotamos stāstos. Patiesībā labāk ir sākt ar kaut kā, piemēram, pirmo mūzes grāmatu vai otro mūzes grāmatu vai, piemēram, kādu no evaņģēlijiem. Un varbūt, ja mēs gribam tīri tā sižetiski saprast, par ko Bībelē runā, tad mans ieteikums drīzāk ir paņemt bibliotekā vai iegādāties kādu no bērnu bībelēm, kas ir vienkārši vieglā valodā pārstāsti, kur mēs varam uzreiz, tā kā, nezinu, vai tagad skolās tas tā ir, bet tie, kas negribēja lasīt zaļo zemi visu lielo ķieģeli, tad viņi paņēma kaut kādu īso variantu un dabūja to skaidrību par to sižetu. Un es domāju, ka tas ir varbūt būtiski, ka mēs dabonām kaut kādu skaidrību par to sižetu, un tad mēs varam jau dziļāk iedziļināties un saprast, kas ir rakstīts. Tā kā tiešām cietiekums ir sižeta dēļ paņemt vienu bērnu bībeli vai kaut kādu bībeli vieglajā valodā un saprast visu to sižetu līniju. Un tad vairāk viņu uztvert kā tādu, nezinu, tādu dzīves padomu vai tādu dzīves dzīvošanas rīku. Netik daudz kā tādu informatīvu izziņas tekstu. Nu jā, tik daudz par Bībeli. Paldies jums par uzmanību. Ja būs kādi jautājumi, tad ar prieku varēšu atbildēt. Kādi īpaši sarežģīti jautājumi varat uzdot kaut ko tādu? Cik no jums vispār esiet atvēruši šo bībeli kā tādu, paceļiet varbūt rokas? Vai? Es diezgan daudz, tāpēc, ka jums liek to darīt tagad iesveic mācībā, vai ne? Vai paši no savas gribas? Jā. Man patiesībā pašam diezgan grūti gāja ar bībeles lasīšanu, un tikai varbūt tad, kad es vairāk uztvēru to ideju, to būtisko viņā, tad man tā kā palīdzēja viņu, tas palīdzēja man viņu lasīt. Tā varbūt nav tāda grāmata, kas patiešām būtu jālas no vāku līdz vākam, bet drīzāk tie ir tādi teksti, par kuriem domāt, par kuriem tā teikt meditēt. Vai kaut kādā veidā, teiksim, saprast, kas ir, kā viņi attiecās uz katru no mums personīgi, kā tik daudz. Nav jautājumu. Labi, tad paldies jums par uzmanību un lai jums labi veicās.